Re, viss ēters ir te. Par atveseļošanos, par atgriešanos, pēc tā gadījumi ir nācies sastapties ar COVID-19 to pārslimot. Par to, protams, ir dzirdēt dažādi stāsti, tas nevienmēr ir vienkārši, un par to arī šajā rītā vēlamies plašāk stāstīt. Jā, teicu, daudzās ģimenēs, nu, diemžēl, jau ir sanācis arī tīri personīgi ar to saskarties. Vieni pārslimos viegli, citi grūtāk, un līdz ar to arī dažiem šī atkopšanās pēc slimības prasa vien pāris dienas, bet citiem pat mēneši var paiet. Kā mierīgi un pakāpeniski atgriezties ikdienas gaitā un kāpēc nevajadzētu pārspīlēt ar fiziskām aktivitātēm un ar ātru atgriešanos darbā, to skatieties Ulda Birziņa veidotajā sižetā. Pēc COVID-19 izslimošanas atgriešanās savās ikdienas gaitās nevienmēr ir vienkāršs un glūds process. Ārsts aicina ieklausīties savā organismā, nepārforsēt un visas lietas darīt pakāpeniski. Tas, ko rāda pēdējie dati, kad šīs vēlīnās sekas, vai kā šobrīd to sauc par ilgtermiņa COVID vai longterm COVID sindromu, tad var parādīties neatkarīgi no tā, kāda bija norise akūtajā posmā, respektīvi vai viegla vai smaga gaita bija. Es parasti saku pacientiem, ka dažreiz dzīvē ir tāda brīža, kad ir nedaudz jāmīl sevi. Un šis ir tas brīdis pēc Covida, kad jāatgriežās ir lēnām ļoti pārdomāti, jo pārslodze var veicināt nevis uzlabošanos, bet pasliktināšanos. Nav vienas receptes, cik ilgu laiku atlapšana no COVID-19 prasīs, līdz cilvēks var bez problēmām veikt ikdienas aktivitātes tādā pašā līmenī kā pirms slimošanas. Citi jutīsies labi uzreiz, bet citiem atlapšana var prasīt pat vairākus mēnešus. Pirmais, ko jutīs pacients, tas būs nespēks. Vienkārši nav spēka neko darīt. Vai tu centies kaut ko darīt un tu ātri nogursti? Tas būs tas pirmais rādītājs, un tas ir tāds simptoms, kas ir raksturīgs pacientiem ar sirds un plaušu bojājumu. Nespēks. Nepietiek enerģijas veikt kādas aktivitātes dienas garumā. Ārsti aicina pēc infekcijas pārslimošanas kādu laiku izvairīties no sportošanas, smaga fiziska darba un lielas garīgas piepūles. Ja nepieciešams, ikdienas aktivitātes var veikt sēdus stāvoklī. Tā varēs gan nomazgāties dušā, gan saģērbties, gan pagatavot ēdienu. Jāizvairās no tādām darbībām, kas prasa ilgstošu stāvēšanu, locīšanos, stiepšanos vai, piemēram, tupēšanu. Tā kā šie koronavīrusi spēja bojāt sirdi un izraisīt tā sauktos miokardītus, tad vienmēr būtu jāuzmanās atgriezties ātri fiziskajā aktivitātē. Jo mēs nekad nezinām, pat ja mēs esam viegli pārslimojuši šo vīrusu infekciju, mēs nekad nezinām, vai mums ir kaut kāds minimāls kardiāls bojājums bijis vai nē. Tas galvenais likums no mūsu, no mana kardioloģiskā viedokļa ir pamazām, mierīgi atsākt šīs slodzes un nekādā veidā nepārkāpt savus tos sajūtas, kur, piemēram, ķermenis saka, ka nevar izdarīt vairāk. Ārsti arī aicina nesteigties ar atgriešanos darbā. Noguris cilvēks nevar daudz un ilgstoši strādāt. Tas ietekmē viņa domāšanas spējas, darba spējas un atmiņu. Var paiet vairākas nedēļas, kamēr šīs funkcijas uzlabosies. Ulds Birziņš, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.